Dzvērtas iezis ir slavens ar mītiskiem nostāstiem. Te senatnē pulcējušās raganas jautri dejojušas un balējušās līdz pat pirmajām gaiļu dziesmām. Stāsta, ka to pulcēšanās laiku varējuši senie cilvēki prognozēt. Tās šāvušās šurpu slotām, kad sejā griezies vējš. Raganas jau gan patiesībā bijušas gudras zāļu sievas, kuras zinājušas, kā prasmīgi pielietot ārstniecības augus. Lupstāja, ziemeļu madara, kamolainā pulkstenīte, vībotne, bišu amoliņš, kadiķis un daudzi citi augi, patiesi aromātiska un daudzveidīga ārstniecības augu buķete atrodama nepļautajā un dabas dzīvības piepildītajā raganu pļaviņā. Kāda buķete mūs sagaida šodien, to uzzināsim pavisam drīz, jo Drabešu pagasta apkārtnē, kur majestātisks un cels stāv zvārtas iezis, patiesi ir ko baudīt un atklāt. Tāpēc šodien kopā ar jauniešiem Gaujas Nacionālā parka 50 gadu jubilejas raidījumā mēs iepazīsim tieši šo vietu. Gaujas Nacionālais parks dibināts 1973. gada 14. septembrī. 91.787 hektāru platībā ar 5 funkcionālajām zonām. Gaujas Nacionālais parks ir lielākais un vecākais nacionālais parks Latvijā. Tas izveidots, lai aizsargātu Gaujas senlaju un tās apkārtnes unikālās dabas vērtības, sugām bagāto un daudzveidīgo augu un dzīvnieku valsti, Devona laikmeta smilšakmeņu atsegumus, dabiskos mežus, purvus un zālājus. Vienlaikus Nacionālā parka mērķis ir saglabāt arī kultūru vēsturisko mantojumu. Parka teritorijā vien ir 173 valsts nozīmes kultūras un vēstures pieminekļu, kā arī kalpot dabas turismu un rekreācijas vajadzībām un sekmēt teritorijas ilgtspējīgu attīstību. Daudzo smilšakmens atsegumu dēļ Gaujas Nacionālā parka teritorijā atrodas lielākā daļa no Latvijas alām. Šeit uzskaitītas vairāk nekā 285 alas. Dabiskie procesi un laikapstākļi nemitīgi pārveido smilšakmens atsegumus un nogāzes, tādēļ ik pa laikam mums paveras jaunas alas vai nišas un jaunas krāsu gammas atsegumos. Gaujas Nacionālā parka teritorija ir mājvieta vairāk nekā 450 aizsargājumām un apdraudētām augu, sēņu, ķērpju un dzīvnieku sugām. Savukārt Gauja un tās pietekas ir nozīmīga vieta lašveidīgo un nēģu nārstošanas vieta. Gauja ir Vidzemes un Latvijas skaistākā upe. Tā sākas Vidzemes vidienē un ir vienīgā no Latvijas lielajām upēm, kas savu tecējumu sāk un beidz Latvijā. Tās garums ir 460 km, no kuriem viena piekdaļa, jeb 93,5 km, ietilpst Gaujas Nacionālā parka teritorijā. Parka teritorijā Gaujā ietek 13 upes, kuru satecas baseins pārsniec 12 km2. Gaujas Nacionālā parka teritorijas dabas varenība spēj pārsteigt jebkuros laikapstākļos visu cauru gadu. Vienaldzīgi nepaliks ne lieli, ne mazi ceļotāji. Mēs abi esam jaunajos reindžeros Slīteres Nacionālajā parkā. Sanāk, ka jūs esat Kurzemes jaunie reindžeri? Jā. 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 Tā var teikt. Un ko jūs darat kā jaunie reindžeri? Mēs dodamies pastaigās dabā, mēs izzinām dabu. Un arī palīdzam viņai ar visādām talkām un tā tālāk. Mēs esam nonākuši zvārtas iezī pie Cēsīm. Bišķiņ kāds gabaliņš no Rojas un arī no Rīgas ir, bet tad acīm redzot, jūs zinat šo vietu? Esmu šeit vienreiz bijis, jā. Nav šeit būts, bet vietu zinām. Nu tad jūs šodien varēsiet uzzināt arī daudz ko jaunu, un tad man šeit aploksnē ar jums divi uzdevumi. Pirmais tāds teorētiskāks, kur ir jāatbild uz jautājumiem, un otrais tur ir senas fotogrāfijas, un tad pēc šīm fotogrāfijām jums būs jāatrod, kā šī vieta izskatās mūsdienās. Vai jūs esat gatavi? Jā. Jā. Lūdzu. Kāds upskrastā atrada zvērts iezis? Amata? Tā ir amata? Jā, es domāju, amata. Tā ir amata, jā. Tā ir amata. Atrodiet 1958. gada Rīgas balss publikācija, kurā atradīsiet attēlu, kas pēc pārgājiena ap zvērts ieža garšoja vislabāk. Un tas ir jāatrod periodikā, cerams. Ir internets. Šeit ir tiešķiet meklējam. 58. vajag. Ieraksta vienkārši Rīgas balss 58. gads. Ir, jā. Tas ir laikam šis arī ir tas, kas garšoja vislabāk. Tā. Zvārts iezi. Zivi.
izmēģināju laimi. Amats pacerēs nākotnes turistu Vidzemes jūrmalā tā. Tas arī ir, kas šitē būs. Zivis varētu būt tā ilas šitā. Jūtas izbraukums, vakar pirmais turistu vilciens aizveda Rīdz. Nieks uz krāšņajiem amatas krastiem ceļā turisti iepazinās ar gleznainās vārds Iezi, kāļa zivju audzēta dzirnavām un spēkstacija makšķernieki izmēģināja laimi amatas pacerēs. Nākošais turistu vilnis ies 20. jūlijā uz Vidzemes jūrmalu. Attēlā pēc pārgājiena Malkas piena garšo labi. Atradāt atbildi. Atradām atbildi, jā. Super. Nu ko, tad vēl ir atlicis otrais uzdevums, un to mēs varēsim arī izpildīt, bet nedaudz vēlāk, jo mums ir droši vien arī mazliet jāiepazīst šī vieta, vai ne? Jā. Jā. Un to mums palīdzēs izdarīt arī šīs vietas zinātāji, un vai jūs esat gatavi viņu sastapt? Jā. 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 Nu tad laižam. Līga Eglīte, dabas gide, kopš 1990. Gada strādā Gaujas Nacionālajā parkā. Pirmsākumos mežsargs ar plašiem darba uzdevumiem, lai rūpētos par parka teritorijas daudzveidību. Pēc parka reorganizācijām izvēlējās savu darba dzīvi saistīt ar rūpēm par zvārtes Iezi. Par šo vietu nav daudz senu teiku un senu stāstu, izņemot to vienu, ko ir rakstniece Melānija Vanaga uzrakstījusi, un kur ir publicēta arī tādā mazā grāmatiņā Gaujas Nacionālā parka ģeoloģiskie pieminekļi. Vēlākos gados, kad jau es šeit strādāju, es papētīju, vai tā leģenda tiešām varētu atbilst patiesībai, vai tiešām tās raganas šeit dzīvojuši, un tad viņas šaušās uz vārtas Iezi, un kāpēc viņu tagad nav, un kas tad īsti ir noticis. Bet tur diezgan daudz neatbilstības, bet teiks un leģendas jau iepriekš tam, lai cilvēkiem ļoti viņas nu, tā kā piesaistītu un radītu interesi. Bet kas šeit ir galvenā vērtība? Galvenā vērtība pats zvārtas Iezi, kur dēļ cilvēki šeit ir braukuši, apbrīnojuši šo vietu. Galvenā vērtība ir amats upe, kuri tik nemierīgi, kad nav divu vienādu dienu, kā viņi uzvedās, kad ir lieli lieti, un pēc tam upi pilna ar ūdeni, un pēkšņi parādās laivotāji no kaut kurienes, jo viņi skatās, tagad ir tie centimetri, nu pat varēs braukt. Un šeit ir milz vērtība šīs pļavas. Tas, ko mēs šeit redzam, lasot informāciju, cik tad Latvijā ir šo bioloģisko pļavu, Esat dzirdējuši to ciparu? 2,9%. 0,9. Ā, 0,9. Visam vēdīgi, 0,9%. Tas ir ārkārtīgi maz. Nu, tas rēķinot visu lielo Latvijas teritoriju, liekas, nu, tā jau ir jau daudz jau. Bet patiesībā tiešām maz ir saglabājies. Šīs pļavas ir saglabājušās tāpēc, ka viņas tiek pareizi koptas. Ļaujot augu sēklām izsēties, nobriest un izsēties, un tikai tad viņas pļauj. Vārts šeit te klintī otrā pusē ir ļoti, ļoti stāva siena, ko visi, kas gatavojas doties uz lielajiem kalniem, izmanto kā alpinismu treniņiem. Un tad, kad es šeit strādāju 5 gadus, ik pa laikam atbrauc kā cilvēks, kurš teica, vai mēs skolas laikā te bijām, mēs te rāpāmies, mēs te trenējāmies, un kāds vēl godīgi atzinās, ka viņš ir kaut ko iekasījis. Tā kā ar to dabas aizsardzību tur bija ļoti, ļoti maz sakara. Izveidojot Gaujas Nacionālo parku, protams, ka šādas lietas tik pārtrauktas. Šobrīd tas, ko mēs redzam priekšā, tātad zvārtas Iezis ir tas deguns. Tā zemākā daļa, apmēram 22 metri augsts, bet zvārtas krauja, tātad divreiz augstāka, 44 metri. Un vienu brīdi viņa bija galīgi aizaugusi ar mežu. Un tad mēs parūpējāmies,
apmēram 2011. gads, kad saorganizējāmies un talcinieki nozāģēja tos kokus, kas šo krauju aizsedz, jo citādi nu, nav iespējams saprast šos te augstumus, tātad šo brīnišķīgo zemes mātes iekšskatu, ja tā varētu teikt, tā kā tāda liela torte. Tātad Devona slāņi, šie sarkanie, Gaujas svītas, augšdevona slānis, ir tas svātas deguns. Un tad tālāk nāk māli un aleirolīti, tas būtu tas, ko ir sanesuši dažādas straumes, dažādu ūdeņu un starp citu. Tad, kad veidojās šie Devona ieži, te, kur mēs sakam Latvijā, tas nenotika šeit, šis kontinents senais atradās pie ekvatora. Mums prātos tas ir dīvaini, vai ne? Un augšā pati pēdējā kārtiņa ir amatas svītas, Devona ieži, maza kārtiņa, jo upe graužās ielejā un būtībā viņi iziet visiem šiem vēsturiskajiem laika posmiem cauri. Cik sen aptuveni šis iezis ir izveidojies? Iezis ir veidojis pēdējais ledus laikmets ledājiem kūstot, straumēm izskalojot, un pēc tam jau arī upe graužusies ir iekšā. Bet paša ieža vecums, šīs tortes vecums, ja tā var teikt, nu jau ģeologi, pasaules ģeologi šos Devona laikmetus jau pieaudzē par miljoniem. Šur tur miljonus klāt, nu, iet runa par 380 miljoniem, pat ir nu, jau pēdējā literatūrā par 400 miljoniem gadu. Apmēram 1920. 1930. Gadu šis te zemākā ieža daļa tur aizmugurēja tādas plaisas un pēkšņi nobrūk, ļoti liela siena nobrūk un zvārts māju saimnieks, kur atmiņas ir pierakstītas, ir teicis tā, kad vairāki gadi pagāja, kamēr amata to bāni aiznesa prom, tad tos milzīgos klučus, kamēr aizskaloja, noskaloja, tad to iezi būtībā šī ieža deguna padarīja plānāku. Un tad ir vēl viena liela lieta, kur iejaucās cilvēki. Tā kā mēs redzam šo krauju vēsturiski, amats upe tecē kā no zvārtas krācēm, pāpakšai kraujai, tur nebija tāda nobirs, ko mēs tagad redzam, meta līkuma, piežu degunu tādās, un tad projām lejā uz veclaučiem uz to pusi. Un te laikā dabas sargi arī sprieda, nu cik ilgi vēl šī vientuļais smilšakmens gabals tā stāvēs, un vienā brīdī upe izgrauzīsies tai kraujai pa aizmuguri, izveidos taisno ceļu, un tad šī klints sagāzīsies. Nu, to nevar pieļaut. Un tad 1939. Gadā divi jauni cilvēki no Latgales, un viņi divatā iztaisno šo līkumu, tātad, lai upe neskrien iekšā tur zem kraujas, bet lai viņa patek garām šim ieža degunam. Sākumā mazu grāvīti, mazu sākās Lietavas, grāvīts paplašinās, un turpmāk, protams, vēl gadu desmitiem upe pavasaros, kad ir pali, ieskrien tajā līkumā, apludina tur visu, bet vēlāk jau iemācās tecēt taisni, un, protams, ka tur ar laiku pieskalojas ar smiltīm, un līdz ar to arī šī pakrasta aizauga mēs viņu vairs neredzējām tik skaistu. Vai erozija nebūtu problēma, ja jūs, piemēram, nozāģējat visus kokus, kas ir uz šīs kraujas, ka tagad šīta krauja erodē vairāk? Erozija problēma ir tad, ja nozāģē augšmalu. Ja augšmalā vairs nav koku, un mēs uzkāpsim augšā, mēs redzēsim dažus celmus, kur kļūdas pēc tiešām izāģēts, jo tieši augšmalā, kur ir tātad augšnas kārtiņa, kur ir būtībā tā kā cepura pārsad šo iezi. Tik līdz šim iezim vairs nav virsū nekā. Tad viņam tā erozija sākās bēdīt. Tas, ka šeit lietien līstot šļūts jā, lejā un brauc, tas ir pilnīgi dabiski. Tas ir nogāzes process, kas viņa slīdēs līdz kaut kādam leņķim noteiktiem grādiem, kad viņa aprims. Tie ir dabas procesi. Pat ja tur nebūtu turismu maršruts, pat ja tur nebūtu augšā taka un kāpnes, jebkurā gadījumā tas notiktu.
Ja? Jo daba pati rīkojās, kā viņi ir izdomājis. Nu, šī ir tā iekšpuse. Tā ir tā iekšpuse un tā ir tā vieta, kas nobruka. Kas ir aiz. Jā, jā. Nu, jā. Šajiens ir šī pati vieta. Jā. Jā, un tad viņš, redzat, ir plānāks palicis. Jā, un te ir tas deguna gals. Jā. Te redz to atšķirību. Te ļoti labi tieši šajā atēlā. Nu, un te... Šīs trīs bildes. Jā, tas ir ņemts no augšas. Te kaut kur pat, ja vāji varbūt var redzēt, kur ir iekasīti tie saraksts ar alpīnistiem, kur tur ir rāpušies. Šajā vietā, kur esam apstājušies kāpienā uz vārtes krauju, ir tāds zīmīgs punkts. Redzat, kas te noticis, ir sētu, kā jums liekas? Cilvēki, jā. Problēma ir tā, ka cilvēku mīļākā nodarbošanās bieži vien, ja viņi nav izpratuši savu ceļojumu mērķi vai savu interešu mērķi, ir kāpt uz pieminekļiem. Tad, kad viņš tur ir uzkāpis un vēl uzrakstījis, es te biju, tad viņš jūtās, ka viņš ir tiešām pie šīs vietas pierakstījies. Un reizēm nelīdz vairs ne Instagram, ne arī cits viss sevis popularizēšanas vietas, jo vēl vajag atstāt kaut kādu piemiņu. Šis mazā taciņa, kas tālāk ved uz iežu pusi, tā nelaimīgā taciņa, kas gadu desmitiem, jau izveidojot Gaujas Nacionālo parku, ir mēģināta kaut kā norobežot. Un vides inspektori ir veduši melnzemi, kūdru, skaidas, meža zemsedzes gabalus stādījuši viršus, lai to šaurajā vietiņā augšā uz iežu pakaušu, lai izglābtu šo iezi, lai saglabātu, lai tās priedes dažas, kas tur aug, lai viņas tur turās, jo būtībā pateicoties viņām, arī tas nenoskalojas, nenobrūk un vēl ar vien tā iežu cepur turās. Tiklīdz tās vairs nebūs. Tad būs daudz trakāk nekā 39. Gadā, kad domāju, kad šeit tad upe izraus cauri, ja, to šauro daļiņu. Un te arī tā vieta, ko mēs bildēs skatījāmies, kur tad toreiz nobruka pagājušā gadsimta 20. 30. Kad tiešām tur ir ļoti maz palicis no ieža. Un ģeoloģi apsekoja, tas bija apmēram kaut kādu 90. Gadu beigās, un konstatēja, ka arī uz šīs te iežu muguras ir vēl viena plaisa, kas tā kā maizes šķēli, ja kā būtu aizgriezts, varētu atkal atlūst nost. Tas ir vēl tikai laika jautājums, kuras paaudzes laikā tas var notikt. Šeit jau iet runa par kopīgo dārgumu, par kopīgo brīnumu, ko mēs mēģinam nosargāt. Un tad, kad nākamā paaudze nāks, lai viņi par mums nedomā slikti pagaidu. Ko tu šitie iepriekšējie visu nobradāja, notērēja, iztērēja, mums nekā vairs nav. Bet šo vajadzētu saglabāt. Jā, kā Gunis Seniņš teica, Latvijas ainavas etalons. Te neviens dabas sargātājs nenoturēs, lai šī smilšainā daļa, šie olīši, lai viņi nebirtu, nedruptu. Mākslīgi iejaukties ar kaut kādu cementēšanu, konservēšanu nav vajadzīgs. Te viss notiks dabiski, un mēs to pieredzam, šo procesu. Šeit tad arī redzam pilnībā šo līmeņu starpību. 44 metri augstākais punkts, 22 augstākais punkts. Un jūs redzat tieži pierīti, tad neuzvedīgo laikabiedru pastaigu rezultātu, tur
šobrīd nav ne virši, ne meža zemsedze, nekas. Tā kā tādā ziņā tas ir ļoti, ļoti bēdīgi. Nu, lūk, un šeit no šīs vietas aptuveni ir tas skats, kas ir redzams senajās fotogrāfijās, ko Pēters Upītis ir uzņēmis un iemūžinājis. Vēlāk tas ir ļoti, ļoti populārs pastkarts tieši ar bērziem. Nu, gribējās jau ticēt, ka tieši šie bērzi, bet pēc vecuma ir skaidrs, ka nē. Tie droši vien ir kādi citi, varbūt tā maliņa jau ir nobrukusi, varbūt nedaudz uztopusi. Bet, jā, tās tolaik arī skaistuma izpratne, ja daiļuma izpratne bija, ka noteikti jābūt ir bērzam šajā ainavā, jābūt tāliem punktiem, tuvākiem, un bērzs noteikti. Nu, šeit mēs vēlreiz varam to restaurēt, to mirkli. Var redzēt šajās bildēs, ka tur ir daudz mazāk samazinājies zemes koku apjoms tieši uz pašas klints. Tieši tā. Jā, un tas ir bēdīgi. Tas ir, jā, un tas arī pātrina ieža eroziju. Eroziju. Jā, man ļoti liels prieks par jūsu interesi. Un prieks, kad ir izdevies jūs šeit atvest, ka jūs esat nonākuši tādā īpašā vietā un jebkur, kur jūs vēlāk dosities, vienbār būs tā, bet tur bija tā. Tā mazlietiņa tā latviskā salīdzināšanas un tas niķītis. Bet lai tas paliek, tāda viena bildīte jūs atmiņās. Šī varētu būt tā vieta, kur šis foto ir uzņemts. Jā, un arī tas pats bērns varētu būt. Varētu? Nu, jā, varētu arī būt. Nu, man šķiet, ka jā, šī ir šī vieta. Un tieši varbūt no arī šajienas viņš ir uzņemts. Šobrīd Gaujas Nacionālais parks svinēs savu 50. Gadu jubilē, kā viņš šķiet, kā izskatīšies šeit vēl pēc 50 gadiem. Grūts priest. Grūts priest cilvēki ies dabā noteikti. Noteikti. Tas nekad nevar īsti mainīties, jo daba ir tas, kurā cilvēki atpūšās, atgūst spēkus un varbūt arī novērtē to, ko viņi darīšu tajā steidzīgajā ikdienā. Vienalga, lai cik attālināti vai tuvināti būs darbi un kādas tehnoloģijas cilvēki ies dabā. Nu, nekādā veidā nebūs iespējams viņiem pienest dabu viņu birojos vai dzīvokļos tāpat vien un likt sajusties kā pie zvārta sieža, kaut gan viņi atradīsies 100 kilometru no šī zvārta sieža. Es domāju, ka šī vieta būs, ka būs izmisīga cīņa par tieši saglabāšanu, nevis varbūt cilvēku postīšanas dēļ, bet tādēļ, ka dabas procesi ir nenovēršami un noteikti, ka turpināsies tas, kaut vai mēs redzējām šo eroziju, un ka būs kādi citi labie kārtojumi, varbūt būs kādas jaunas metodas, kā šo brukšanu apturēt, nu, bet pēc 50 gadiem būs. Nu, noteikti būs. Tiksimies pēc 50 gadiem šajā vietā.